Tikt laukā no pārplūdušā voljēra, kur ūdens kāpj aizvien augstāk, suņiem un kaķiem palīdz brīvprātīgie. Paši izlijuši līdz pēdējai vīlītei, Elmārs, Diāna, Nauris un pārējie brien pa teritoriju, kuras reljefs nav pazīstams. Dzīvniekus evakuē ar laivu. Vīri, kur jūs to sunīti tagad evakuēsim? Noskadrosim no vietējiem. Jā. Tā šodien rīta pusē notiek dzīvnieku glābšana no veterināra medicīnas fakultātes teritorijā esošās dzīvnieku patvērsmes. Mēs uzrakstījām meitenei un uzreiz atbraucām palīgā. Un ko jūs darījāt? Sunīs uz pārvedām būrus cēlām augšā, lai viņas slapjumā nav. Dažkārt dzīvnieku vairāk žēl nekā cilvēku. Tā ir. Bija jāplīdz suņas iņemt ārā no būriem, pārvest uz mašīnu. Tāpēc tam mēs kaķīšreku palikām augstāk. Palīdzējām arī būrus pacelt augstāk. Palīgā saucienam atsaucās daudzi jelgaunieki un visus dzīvniekus izdevās izglābt. Ā, te būs. Te būs kaķīši. Ejam meklēt kaķīši. Visi kaķu būri tagad pārnesti citās telpās un pacelti tā, lai ūdens netiek klāt. Mazo dzīvnieku klīnika devusi patvērumu suņiem. Adrians atbraucis piedāvāt savu lauku īpašumu kā pagaidu mītnes vietu. Gribēju palīdzēt nedaudz tiem suņiem. Man ir laukos daudz vietas, man ir mašīna, nav žēl sasmērēt, nav žēl saplēst, bet, nu, laikam bišķi pavēlu pamodos, nu, nokavēju. Aplūdusi plaša veterināra medicīnas fakultātes teritorija. Profesore Aija Ilgaža saka, ka ūdens līmenis cēlies ļoti strauji. No traķi ir tas viss ļoti ātri sākās jau, un tāpēc nebijām domājuši, ka būs tik traķi. Šie divi korpusi ir pilnīgi ūdenī, anatomikums ūdenī, sekciju patologu anatomijas, šis te sekciju zāle, viss ir ūdenī, pētījumu centrs ir ūdenī. Bet tas ir visi aparatūra, visi sīkums, galvenais bija glābt dzīvības, jo suņi un kaķi visi bija apakš, nu, reāli uz zemes, tie, kas bija stāvēt, tie jau visi bija līdz pusmuguriņā. Kad dzīvnieki izglābti, darbinieki mēģina sausmā nogādāt arī sienu un pakājušus. Kādas sausas skaidrs vēl ir un puse tur sienu, bet, nu, centīsimies ievest iekšā ar traktoru kādu sausu rulonu. Aikīns Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.